Apsveicu par to, ko tu esi izturējusi, ko tu esi nesusi, kam esi gājusi cauri tik ilgu laiku, un tas beidzot noslēdzas. Tas vairs nav pa vidu, tas vairs nav process, tas ir garā ceļojuma nodaļas slēgšana. Dievs saka, tu to paveici. Bija moments, kad tu gandrīz padevies, momenti, kad visu jautāji, moments, kad juties aizkavēta, atlikta, juties nepamanīta, pat aizmirsta, bet tu turpināji iet uz priekšu, turpināji ticēt, turpināji turēties, pat ja nesaprati, bet tagad viss pagriežas. Labāks ir kādas lietas gals nekā tās sākums, Sālamana mācītais 7:8. Un tu iekāp šajās beigās, ne zaudējuma beigas, bet grūtību beigas un atlikšanas sezonu. Šī bija tava tūkstneša sezona. Kā izraēlieši gaidīja, gāja apļus, mācījās, bija atkarīgi no Dieva, nebija ērti, tas nebija ātri, bet tas bija nepieciešami, jo tūkstnesis nebija, lai tos iznīcinātu, bet lai sagatavotu tos apsolītai zemei. Tu stāvi uz robežas, tūlīt pārējot uz nākamo posmu, tuvu lielajai pārmaiņai. Jordāna ir tev priekšā, apsolītā zeme ir tev priekšā, un aiz tevis ir viss, ko tu esi izdzīvojusi. Šis ceļojums ir sasniedzis savu limitu. Vairs nekādi apļi, vairs nekādas atkārtotas atlikšanas. Jesajas 60:22. Mazākais kļūs par 1000 un sīkākais par varenu tautu. Es, tas kungs, to esmu solījis un savā laikā to steidzīgi izpildīšu. Un šis ir tas īstais laiks, kas aizņēma ilgu laiku, kustēsies ātri, kas šķita iestrēdzis, tagad plūdīs, kas bloķēts, būs tagad atvērts, jo jauns sākums. Beigas var šķist nepazīstamas, jo tu pielāgojies grūtībām, iemācījies, kā izdzīvot atlikšanu, tu uzbūvēji spēku gaidīšanā, tad, kad lietas sāks pēkšņi pagriezties. Tas jutīsies neparasti, dīvaini, bet nepretojies tam, jo tas ir tas, par ko tu lūdzi, tas ir tas, par ko tu ticēji, tas ir tas, kam Dievs tevi sagatavoja. Jāzepa ceļojums beidzās vienā dienā. Gadiem apjukums, gadiem testi, gadiem klusums, bet, kad moments pienāca, viss mainījās uzreiz, no cietuma uz pili. No kāda, kurš apslēpts, uz kādu, kurš tagad ir atpazīstams. No gaidītāja par lielisku līderi. Tā Dievs slēdz garās sezonas, viņš tā dara ar pēkšņām pārmaiņām, izšķirošām kustībām, un tas notiek tagad tev. Tās nav daļējas beigas, tā ir pilnīga pāreja, pilnīgs pagrieziens, tīra kustība, pilnīgi jaunajā. Psalms 126:1. Sveceļnieku dziesma. Kad tas kungs atveda atpakaļ Cijānas cietumniekus, tad mēs bijām kā tādi, kas sapņus redz. Tā tu jutīsies, jo smagums, ko nesi tik ilgu laiku, tiek pacelts. Jautājumi, ko turēji ilgu laiku, būs atbildēti. Atlikšana, ko izturēji tik ilgi, atrisināta. Apsveicu. Ne tāpēc, ka viss būs perfekti, ne tāpēc, ka viss skaidrs, bet tāpēc, ka izturēji. Tu paliki pat tad, kad nebija ērti, kad nebija izdevīgi. Tu uzticējies Dievam pat tad, kad nebija nekā, uz ko skatīties, lai uzticētos. Apsveicu, jo tu nepadevies, kad kļuva grūtāk, jo tas ir tas, kas tevi šeit atveda. Un tagad tu iekāp citā ritmā, citā plūsmā, citā sezonā, kur lietas saskaņosies. Ātrāk, kur lietas kļūst saprotamas, kur lietas kustās vieglāk, ne tāpēc, ka dzīve nebūs izaicinājumi, bet tāpēc, ka neesi vairs ielgušajā cīņā. Tu to esi pārkāpusi, pacēl galvu, atlaid pagātnes sezonu, jo tai vairs nav autoritāte pār tevi. Šis ceļojums beidzas, un tas, kas nāk nākamais, tas neprasīs tādas pašas grūtības kā visu šo laiku. Tas, kas nāk nākamais, prasīs tavu ticību, pārliecību, gatavību saņemt. Apsveicu, garais ceļojums beidzot ir beidzies, un tava jaunā sezona jau ir sākusies.